Re, viss ēters ir te! Izplatoties vīrusa lipīgajam delta paveidam, zināmas jau vairākas ģimenes, kur inficēšanās prasījusi vairāku ģimenes locekļu dzīvības. Rīgas austrumos slimnīcas patoloģijas centrā ar autopsiju un gēnu analīžu palīdzību cenšas noskaidrot, vai Covids bijis vienīgais nāves cēlonis, vai cilvēkam bijušas arī citas saslimšanas un plašākā izskīnas reportāžā. Rīgas austrumu slimnīcas patoloģijas centrs. Šeit veic autopsiju tiem, kuru nāvi saist ar Covid. Un pat sterilajā autopsijas zālē turpinās Covid traģēdijas. Piemēram, sekcija tiek veikta diviem cilvēkiem no vienas ģimenes. Radinieks ir aizvests uz sievu vai vīrs ir aizvests uz slimnīcu. Kontaktpersoni palikuši mājās un nākšā dienā atrasta mirusi. Tā kā tā ir tikai mājās mirušie. Tad, nu, mēs saprotams, ja tas ir jauns cilvēks, mēs taisam šo autopsiju. Pieaugot mirušo skaitam, autopsijas vairs neveic pilnīgi visiem, kuri miruši ar aizdomām vai apstiprinātu COVID-19. Bieži vien tikai specifiskas analīzes vai sekcija atklātais dod skaidru atbildi, vai nāves cēlonis ir tieši COVID-infekcija, vai cilvēkam bijusi arī kāda cita slimība. Parasti tā, ja tā ir plaušu smaga patoloģija, ja tā ir smaga nieru patoloģija, tad COVID noteikti ir kā iemesls īpaši, to mēs redzam jauniem cilvēkiem, kam nav citas blakus saslimšanas. Ja cilvēkam ir ļoti daudz blakus saslimšanas, diabetes, paaugstināts asinsspiediens, tur dažādas neiropātijas un sirds kardiomiopātija, ja mēs teiksim, redzam, ka ja normāls sirds svēr tur 250 grams, bet nelieķim viņi jau ir ap kilogramu. Covid ir bijis kaut kādā veidā vai nu veicinošs faktors vai citādi. Pērn no COVID-19 mirušo skaitam strauji palielinoties, šeit pie Rīgas austrumu slimnīcas tika izvietots mobilais morgs. Tas nekur nav aizvests un joprojām ir darba kārtībā. Ja mirušo skaits strauji pieaugs, šis morgs atkal būs apritē. Mirušais gan vairs netiek glabāts slēgtā zārkā un tuvinieki var atvadīties arī no COVID upura, jo viņu vairs neuzskata par infekciozu. Aija Kīnciņa uz Graudiņš, Latvijas televīzija.